Cienītās dāmas un godātie kungi, 3. aprīlī otrdienas vakarā aicinām jūs uz gadskārtējo Valpurgu nakts karnevālu Latvijas pirmajā roka kafejnīcā Vecrīgā Mārsta Lielā 2. Vakara gaitā uz klubu otrā stāva skatuves koncertu uzsāks divas gotiskā roka mūzikas grupas Ocean Pass un grupa no Kurzemes Coldplay. Koncertu turpinājumā leģendārā igauņu desbīt stila mūzikas grupa no Tallinas Forgotten Sunrise. Koncertu izskaņā pēc pusnakts pašmā industriālā metāla apvienība Dark Nexus. Pēc koncertu par deju mūziku un ritmiem gādās igauņu grupas vokālists Forgotten. Karnevāla tērpa tēma – gotisks, viduslaiki, ragans, kurs un fantāzija pasaule. Pēc koncertu labāko tērpa konkursu ar balvām no mūzikas veikala randums. Ieja no 8. Vakarā. Karnevāla tērpos 4 lati, bez tērpa 5 lati. Koncerta sākums 9. Vakarā. Pasākumu rīko radoša apvienība Black Masquerade. Informācija par pasākumu draugiem.lv pasākumu sadaļā un BM Production lapā arī Facebookā. Tiekamies roķinē 3. aprīlī. Valpurgu nakts karnevālā.